Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrijas plāni Latvijā veidot vispārējo valsts aizsardzības dienestu, kurā obligāti tiktu iesaukti jaunieši vecumā no 18 līdz 27 gadiem, rada satraukumu ārzemēs mītošajos Latvijas pilsoņos. Plāns paredz dienestā iesaukt arī cilvēkus, kuriem ir divas pilsonības, proti Latvijas un kādas citas valsts. Kā uz valsts aizsardzības dienestu raugās ārvalstīs dzīvojošo latviešu māmiņas, kur bērniem nākotnē varētu nākties dienēt? Stāsta Uldis Birziņš. Katrīna jau 12 gadus dzīvo Vācijā. Pirms 11 gadiem Berlīnē pasaulē nāca viņas dēls Oskars, kurš šobrīd ir Latvijas un Vācijas dubultpilsonis. Oskars labi runā latviešu valodā, jo mamma viņam to mācīs no bērnības, un katru gadu vasaras viņa pavada Latvijā. Katrīna ir satraukta par aizsardzības ministrijas plāniem ieviest vispārējo valsts aizsardzības dienestu, kurā obligāti tikt iesaukti Latvijas pilsoņi vecumā no 18 līdz 27 gadiem, tajā skaitā tie, kuriem ir vairākas pilsonības. Ja tas ir piespiedu kārtā, tas esmu viennozīmīgi pret, ja? Jo tagad taču nav obligāti. Un es uzskatu, ka tā sistēma ir labāka, kad nav obligāti, kad cilvēks izvēlās, kad viņš grib nodarboties ar to, tad viņš arī iet. Aizsardzības ministrs Artis Pabriks norāda, primāri dienestā plānots iesaukt Latvijā dzīvojošos jauniešus, tomēr arī tie, kuri dzīvo ārpus mūsu valsts robežām, varētu nonākt zem radaru un saņemt uzaicinājumu pievienoties dienestam. Es nedomāju, ka mums šāda veida politiskie lēmumi ir jāsāk ar izņēmumiem. Mums šeit ir jātiec pret visiem pilsoņiem vienādi, un mēs, protams, dubult pilsoņus pirmām kārtām redzam kā Latvijas pilsoņus, jo viņi ir Latvijas pilsoņi. Uz Latvijas pilsoņiem attiec vienlīdzīgi likumdošana. Kristīna, kur ar savu 23 gadus jauno dēlu Rihārdu dzīvo Lielbritānijā jau 11 gadus, stāsta pēc būtības obligāto dienestu atbalstu. Taču dēlam, kurš tuvākajā laikā ir ieplānojis iegūt arī Lielbritānijas pilsonību, šobrīd ir citi darba un dzīves plāni, nevis atgriešanās dzimtenē. Vai mans bērns brauktu, es nezinu, jo viņš šobrīd saka, viņam ir pilnīgi cita perspektīva, viņš plāno darīt tādas lietas, kur viņš vispār būs ļoti tālu no Latvijas, un es nezinu, vai viņš tieši šobrīd atstātu visu to, ko viņš saplānojis, un kam viņš ir gatavojies un krājis naudu, lai viņš visu to pamestu un skrietu. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes statistika liecina, dubult pilsonība, proti Latvijas un vēl kāda, šobrīd ir aptuveni 40 tūkstošiem cilvēku. Vecuma grupā no 18 līdz 25 gadiem Latvijā ar divām pilsonībām šobrīd dzīvo vismaz 600 jauniešu. Katrīna spriež valsts aizsardzības dienests varētu likt daļai dubult pilsoņu atteikties no Latvijas pilsonības. Vācijā nav jāiet obligāti, jā, Vācijā ir arī, ja tu tikai izvēlies. Jā, es domāju, ka diemžēl, bet viņš noteikti, kad atteiktos tad no Latvijas pilsonības. Droši vien, kad kāds varētu atteikties, bet tad man arī kā Latvijas pilsoniem ir jautājums, ja cilvēks atsakās no Latvijas pilsonības tikai tāpēc, ka mēs gribam viņam iemācīt, aizstāvēt savu ģimeni, savus tuvinieku, savu māsu, māti, sievu, vecākus vai savu dzimteni, tad varbūt viņam nevajag Latvijas pilsonību. Pabriks vēlas, lai likums par valsts aizsardzības dienestu izveidi tiktu pieņemts vēl šīs saimas laikā. Ja parlaments šāda dienesta izveidi atbalstīs, tad tiek plānots 5 gadu pārejas periods. Tomēr pirmais iesaukums ar nelielu cilvēku skaitu varētu būt jau nākamgad. Uldis Birziņš, Ivārs Žepickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.